Sveiki, es Mēlots Pauls, ZZK šodasējas komandas riteņprocesa. Visu jūniju man bija dot iespēja izbraukt ar jauno S-Works V3 ķiveri. Ja jūs skatāties šo video, visticamāk tā ir nonākusi pārdošanā un nu pieejama arī Latvijā. Šo ķiveru man izdevās izbraukt vairākas sacensības, sākot no ļoti lietainiem trenīja sacensībām biķerniekos, beidzot ar ļoti karstām Latvijas čempionāta sacensībām Kuldīgā. Sanāca arī uzvarēt pirmā sacensības šo sertifikātu, tas tikai pierāda, ka ķiveri ir diezgan ātri. Ar S-Works V ķiverēm es braucu jau vairākus gadus. Šī sarkanā ir iepriekšējais modelis, ar kuru braucu pēdējos laikam 4 gadus, un melnā ir jaunā S-Works V3. Vizuāli no tūma var redzēt diezgan lielas dizaina atšķirības, varbūt cilvēkiem, kas ar tādām nav braukuši, liksies līdzīgas, bet šī redzams, ka ir izmantot pilnīgi cita aerodinamiskās plūdlīnijas, ir pilnīgi citas priekšējās ventilācijas atveres, ir arī atgriešanās pie iepriekšējiem savilcējiem. Ja S-Works V2 tika izmantot magnēti, tad tagad laikam tie ir aizliegti un mēs esam atgriešies pie klasiskā aizsprauģa. Kopumā par ķiveri, kas man liekas ļoti svarīgi un pašam ļoti pievilcīgi, tas, ka viņi ir diametrā mazāka, tātad arī iespējams aerodinamiskāka vai vismaz noteikti vizuāli pievilcīgāka. Svara ziņā ķivers ir praktiski identisks, kaut arī pēc svara šķiet, ka jaunā ķivera ir nedaudz vieglāka. No aerodinamikas viedokļa droši vien to ir grūti komentēt bez veju tuneļu testiem, to S-Works paši pastāstīs, bet no ventilācijas viedokļa, kā jau minēju, sanāca braukt arī virs plus 30 grādiem un ķiver izdarīja savu darbu, nebija nekāda galvas pārkaršana vai diskomforts.